Re, viss ēters ir te! Galvaspilsētas turisms vēl aizvien nav atguvies no COVID-19 pandēmijas. 2019. Gadā Rīgā tika apkalpoti teju 3 miljonu turistu, bet otrajā pandēmijas gadā 1,3 miljoni. Lai šajā jaunajā realitātē gūtu papildu līdzekļus turisma infrastruktūrai un Rīgas mārketinga aktivitātēm, pilsētā grasās ieviest turisma nodevu. Plašāk Iļas Kozina sižetā. No nākamā gada par katru turistu Rīgas viesunami un viesnīcas maksās 1 eiro par nakšņošanas dienu, bet ne vairāk kā 10 eiro, ja viesis galvaspilsētā uzturas ilgāk. Arī viesnīca Relēle Chevalier. Tās izpildu direktora Jūlija Žagunova gan šaubās par naudas liederīgu izmantošanu. Es būtu pilnīgi pārliecināta par to, ka šī konkrētā summa, ko mans uzņēmums samaksās Rīgas domē, ies uz tiešām infrastruktūras uzlabošanu, uz sabiedrisko tolišu, pieņemsim, labiekārtošanu. Es, protams, būtu priecīga, jo tiešām papildu nauda budžetā, kas varētu tikt novadīta uz konkrētu mērķi. Jautājums, vai Rīgas doma tiešām to darīs? Diemžēl man ir jāšaubās. Nodevas ieviešana atbalsta Latvijas viesnīcu un restorānu asociācija. Pēc organizācijas aplēsēm divu gadu laikā, pateicoties nodevai, pilsētas turisma budžets varētu iegūt līdz pat 2 miljoniem eiro. Šo naudu varētu ieguldīt Rīgas kā turisma galamērķa popularizēšanā un vajadzīgajā infrastruktūrā. Tas arī palīdzētu konkrēt ar Tallinu un Viļņu. Viļņā šāda nodeva jau ir ieviesta. Ja mēs salīdzinām Rīgas centru ar Tallinu vai Viļņu, tad principā Rīgas centrs par nožēlošanu izskatās tā kā pēc neitronu bumbas. Tā aktivitāte, kas notiek Viļņā, Tallinā, vecajā pilsētā, tā ir nesalīdzināmi aktīvāka. Par nodevas izlietojumu lems Rīgas investīciju un turisma aģentūra, iesaistot nozari. Cik pašvaldībā izmaksās jaunās nodevas ieviešana, pagaidām ir grūti spriest. Tās galvenās izmaksas ir tieši mūsu programmatūras nodrošinājumam, e-pakalpojumu nodrošinājumam, kas tiks izvietots portālā Latvija LV. Šobrīd es, diemžēl, nevaru pateikt galīgo izmaksu summu, jo tas tiek ieviests pa posmiem. Šobrīd tikai pirmais posms realizēts. Turisma nodevu Rīgā bija paredzēts ieviest pirms Covida pandēmijas. Lēmuma projekts par nodevu vēl ir jāapstiprina kādā no nākamajām Rīgas domes sēdēm. Ilja Kozins, Jūlija Bite, Olafs Peršovits, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.